Kāpēc, manuprāt, tieši pozēšana un tieši šīs individuālās sieviešu fotosesijas ir tik nozīmīgas? Jo caur tām mēs iepazīstam sevi. Mēs uzzinām, vai mēs vispār dzirdam un saprotam savu ķermeni, vai mēs protam kustēties, vai mēs zinām, kā mums izskatās labāk, cik drošas mēs jūtamies. Es pat teiktu, tas ir tāds līdzvērtīgs psihologa konsultācija, jo tad, kad tu atnāc uz studiju, un ja tā ir baltā studija, tad tu beigās saproti, kā tad tu sevi dzirdi. Un es, kā fotogrāfe, palīdzu jums sadzirdēt sevi, iepazīt sevi caur kustību. Pēc fotosesijas jūs noteikti pamanīsiet, kā mainās jūsu gaita ikdienā, kā jūs sēžat, kā jūs saprotat savu ķermeni, un mainās viss sākoties ar tām sajūtām iekšā līdz vizuālajiem, ko jūs redzēsiet un ko pamanīs arī pārējie. Tāpēc pirmais, es noteikti jūs aicinu katru apmeklēt fotosesiju, lai saprastu, ko jūs zinat par sevi, ko nē. Otrais, sekojiet līdzi manam kanālam, kopā meklēsim interesantās tēmas, kopā būsim sievišķīgas, jo mēs esam sievietes, mēs esam skaistas, mēs esam gudras, viedas, seksuālas, un mēs to visu varam kopā attīstīt. Visu, ko es šai stāstu, noderēs arī tiem pāriem, kas jau ir precējušies. Un es zinu, ka daudzi tādi pāri skatās manu kanālu, jo no tiem laikiem, kad viņi ir sākuši plānot savas kāzes, nu tad tā, pēc pieredzes varu pateikt, ka šī sevis izzināšana, apzināšanās, novērtēšana, šī kustības, tas viss uzlabos arī jūsu pārattiecības. Garantēts, pārbaudīts, un šeit es dalīšos ne tikai ar kaut kādu teoriju, šeit es dalīšos ar savu pieredzi, ar savām pārdomām, ar saviem novērojumiem, ieteikumiem, un noteikti gribēšu dzirdēt arī jūsu atsauksmes vai jūsu idejas nākamajam video, vai vispār komentējiet to, ko es jums te rādīšu. Tiekamies jaunajos video, es domāju, ka šī sadaļa būs super, uber aktuāla. Atā!